Re, viss ēters ir te! Nākamā gada aprīlī maijā sāksies jauno elektrovilcienu testēšana. To paredz līgums par vilcienu piegādi, kas noslēgts starp uzņēmumu pasažieru vilciens un rūpnīcu Škoda Vagonka. Līdz ar testēšanu sāksies arī jauno vilcienu sertifikācija. Savukārt iedzīvotāji tos varēs izmēģināt tuvāk rudenim, Rīgā un Pierīgā. Vairāk stāsta Iļja Kozins. Pasažieru vilciens 2019. gada jūlijā parakstīja līgumā rūpnīcu Škoda Vagonka par 32 jaunu elektrovilcienu iegādi. Bija paredzēts, ka pirmie 23 jaunie vilcieni sāks kursēt jau nākamgad. Taču COVID-19 pandēmija ieviesa dažus labojumus šajos plānos. Tagad, kā ziņo akciju sabiedrība pasažieru vilciens, nākamgad plānots piegādāt 14 vilcienus. Plānots, ka pirmais teste vilciens tiks piegādāts nākamā gada aprīlī vai maijā. Pārējie 2022. Gadā plānotie vilcieni rudenī. Pārējie vilcieni, viņiem jāierodās ir gada otrajā pusē. Precīzi mēnesi pašlaik nevar pateikt, tas ir atkarīgs no tā, cik ātri. Un vai mums nebūs kādas aizcešanās tieši testēšanas un sertifikācijas procesā. Pagaidām pasažieru vilciens nesaskata riskus, kas varētu radīt kādu aizcešanos sertifikācijā vai jauno vilcienu testēšanā. Es pieņemu, ka visi riski ir izkalkulēti un ņemti vērā. Sertifikācija ir diezgan standartizēts process. Mums šobrīd nav nekādu datu par to, ka tur varētu būt kaut kāda aizķeršanās, bet, nu, protams, ir vienmēr pastāv kaut kāds riska faktors, ko mēs nevaram varbūt paredzēt un ņemt vērā, bet šobrīd nekas neliecina, ka tas varētu kaut kādā veidā kavēt šo piegādi, kas ir paredzēta uz rudens pusi, uz gada beigām. Vispirms jaunie vilcieni tiks ieviesti Rīgas un Pierīgas dzelzceļa maršrutos. Kopumā līdz 2023. Gadam plānots piegādāt 32 jaunus elektrovilcienus. Jauno vilcienu iegāda un remonta centra ierīkošana izmaksās gandrīz 260 miljonus eiro. Ilja Kazins, Latvijas televīzija.